un viņi vadīja liksmībā un mūzikā 7 dienas. Ezdras grāmata 4:63. Katru piekdienu redījumā Sirds mūzikā kopā ar Arniju Pallo. Labdien, radio arī Latvijas klausītāji! Šodien raidījumā Sirds mūzikā ar jums kopā būšu es, Anija Pallo. Turpinot janvāra mēneša tradīcijas, šajā reizē vēlos jums attaust atmiņā, vai jūs iepazīstināt ar kādiem pasaulē un Latvijā pazīstamiem mūziķiem, kas savos skaņdarbos ikdienišķās darbībās, intervijās nebaidās pieminēt Dievu un to, ka savu dzīvi ir uzticējuši viņam. Tāpēc šajā brīdī vēlos jau atskaņot mūsu pirmo skaņdarbu. Lost.
Ave Marija, Svētā Marija. Svētā Marija, pilna žēlastības, Marija, žēlastības piepildītā. Slavēts, slavēts Kungs, lai Dievs ir ar tevi. Svētīts, lai ir miesas auglis. Svētīts, lai ir tavs ķermenis, Jēzū. Ave Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Svētā Marija, Ave Marija. Tikko mums bija iespēja ieklausīties Andrejā Bučelī izpildītajā dziesmā Ave Marija. 1958. gadā dzimušais itāls Andrejā Bučelī, operas tenors un multiinstrumentālists. 5 mēnešu vecumā mazajam Andrejā atklāja iedzimto glaukomu. Tā ir plēvīte priekšā acu zīlītēm, kas neļauj pietiekami labi redzēt, un kas arī ļoti apžilbina. Cilvēki ar šo glaukomu nav neredzīgi, vairāk varētu teikt vājredzīgi. Ieteicams ir lietot dažāda veida saules brilles, lai acis pasargātu un nebūtu visu laiku apžilbums. Lai gan 5 mēnešu vecumā Bučelī bija vājredzīgs, 12 gadu vecumā Andrejā kļuva pavisam akls. Pēc negadījuma futbolā. Par šo es iespējams pastāstīšu arī vēlāk, taču šobrīd pēc dziesmas uzzināsim mazliet vairāk tieši par to, kā Andrejā nokļuva līdz skatuvei. Brīnišķā žēlastība. Man žēlastība dāvāta bez paša nopelna. Ar krusta nāvi Golgātā ir dārgi samaksāts. Tā cerību un drosmi dod un bailes klusina, uz tēva mājām godībā nākt mani aicina. Kāds rūgtums grēku nožēla, kāds pestīšanas prieks, kad žēlastības spožumu redz aklais grēcinieks. Par gaismu šo sirds slavu dzied, tev žēlastības dievs, tā mani dzīvē pavada, pat nāvē nebeigsies, tava brīnišķā žēlastība. Mm-hmm.
Es biju akls, bet tagad es varu redzēt. Tās vārdziesmā Amazing Grace, jeb brīnišķīgā žēlstība, izcied operas tenors Andrea Bocelli. Piedaloties dažādos muzikālos vakaros, vietējos krogos, piedaloties vokālajos konkursos, Bocelli parakstīja savu pirmo līgumu ar ierakstu kompāniju. 1994. gadā Bocelli uzausa slavas zālē, uzvarot 44. Sanremo mūzikas festivālā, iegūstot visaugstāko punktu skaitu jaunpienācēju kategorijā. Kopš 1982. gada Bocelli ir ierakstījis 15 solo albumus gan popmūzikas, gan klasiskās mūzikas kategorijās. Trīs labāko skaņdarbu albumus, 9 operas pilnībā, pārdodot 75 miljonus ierakstus visā pasaulē. Andrejā ir arī celmlauzas klasiskās mūzikas iesaistīšanā, rezultējoties 10 reizes internacionālos popmūzikas sarakstos ar klasisko mūziku. Šajā brīdī ieklausīsimies nākamās dziesmas Panis Angelikus vārdos, ko mums palīdz ierunāt Uģis Palo. Panis Angelikus. Maize no debesīm nākusi, eņģeļu rokām pasniegta. Šī maize kļūst par dziedināšanu un par cilvēku maizi. Viņš, Dievs, dod debesu maizi, kā mannu tuksnesī. Visu redzi, cik skaista parādība. Nabagie, kalpi un pazemīgie, lai jums tiek šī eņģeļu maize, tēva maize, tā, kas kļūst par cilvēku, dienišķo maizi, Kristus ķermenis.
Šodien raidījumā Sirds mūzikā ar jums kopā esmu es, un kā tikko jums bija iespēja ieklausīties Andrejā Bočelī atskaņotajā skaņdarbā dziesmā Panis Angelikus. Bočelī tika pagodināts ar Itālijas Republikas nopelnu ordeni. 2010. Gada 2. martā Andrejā arī iegū piemiņas zvaigzni Hollywoodas slavas pastaigas trotuārā. Un zināmā Celine Dion par Andrejā ir izteikuši šādi. Ja Dievam būtu dziedamā balss, tad viņš droši vien skanētu kā Andrejā Bočelī. Ierakstu producents David Foster nereti Bočelī balss ir atzins par visskaistāko šajā pasaulē. Agnus Dei, Dieva jērs, kurš paņem prom pasaules grēku, lūdzu apžēlojies, dāvā mums mieru. Bočelī piedzima itāļu ģimene, mamai Alessandro un tētim Edī, ienākšana šajā pasaulē Andrejā nebija viela, jo dakteri bija ieteikuši vecākiem abortēt Andrejā pirms dzimšanas. Bija liela iespējamība, ka mazuls piedzimt ar fiziskām vai garīgām vajadzībām. Piedzimstot bija skaidrs, ka Bočelī ir problēmas ar redzi, kad pavisam drīz viņam uzstādīja diagnozi iedzimtā glaukoma.
Pats Bočelī ir atzinis, ka mammas izvēle neatteikties no sava bērna, taču dodu mazulim iespēju dzīvot, ir iemesls, kāpēc pats Bočelī ir iestājies pret abortu un mazuļa abortēšanu. Jau bērnības gados Bočelī izrādīja lielu interesi pret mūziku. Alessandro, Bočelī mamma, ir atzinusi, ka mūzika bija vienīgā darbība, kas spēja nomierināt mazo Andreā. 6 gadu vecumā Andreā uzsāka mācīties klavierspēli, vēlāk apguva arī flautu, saksofonu, trompeti, trombonu, ģitāru un bungas. 7 gadu vecumā Bočelī bija iepazinis tik daudz slavens un zināms mūziķis, ka dzirdot to balss viņš spēja atpazīt mūziķi un tā tembru. Šajā brīdī ieklausīsimies dziesmas You Will Never Walk Alone, tu nekad nestaigāsi viens vārdos un pēc tam jau arī dziesmā. Kad vētrai cauri dodies, pacel galvu augšup, nebaidies no tumsas. Vētras noslēgumā ir zelta debesjums un jaukā pelēkā cīruļa dziesma. Dodies cauri vējam, cauri lietum, cauri sapņiem mētāts un sviests. Dodies cauri ar cerību sirdī, dodies cauri un vairs nebūsi viens, vairs nestaigāsi vientulībā. Hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of the storm is a golden sky and a sweet silver vairs nestaigāsi viens pats. Tu vairs nestaigāsi viens pats. Es būšu vienmēr kopā ar tevi. Tā savā dziesmā You Will Never Walk Alone, tu nestaigāsi vairs viens pats, izdzied Andreā Bočelī, mana šīs dienas lielā tēma, par kuru tad es jums vairāk arī stāstu.
Kā jau raidījuma sākumā pieminēja, 12 gadu vecumā Bočelī pilnībā zaudēja savu redzi. Bočelī bija futbolists un kāds futbola spēles laikā tika ievainots acī kā vārtsargs, kas izveidoja smadzeņu asiņošanu. Daktere darīja maksimālo, lai saglabātu Andrejā redzi, taču tas nebija viņu spēkos. Tā Bočelī kļuva neredzīgs. Savu bērnību Andrejā pavadīja dziedot un uzstājoties. Pirmais koncerts Bočelī bija netālu no pilsētas, kurā pats bija dzimis. Savu pirmo konkursu viņš uzvarēja 14 gadu vecumā ar skaņdarbu O Sole Mio. Pēc pamatskolas beigšanas 1980. Gadā Andrejā izvēlējās doties studēt tieslietas Pizas universitātē. Lai iegūtu naudu mācībām, Bočelī uzstājās vakaros klavieru bāros, tur viņš satikās arī ar savu sievu Enriku. Tad laikam dodoties uz priekšu, Bočelī pabeidz tieslietu mācības universitātē un vienu gadu pavadīja kā tiesas iecelts jurists. Šajā brīdī vēlos, ka ieklausamies jau mūsu nākamajā skaņdarbā, kuru, kas varētu būt diezgan īpaši Bočelī, jo to viņš izpilda kopā ar savu jaunāko meitiņu. Tā ir mums iespējams kādam labi, iespējams kādam slikti zināmā dziesma Aleluja, kas runā par šo īpašo stāstu par dziesmas tapšanu, kad Dāvids to rakstīja psalmos par Dāvida stāstu un par to mirkli, ka katram mums reiz pienāks tā diena, kad mēs nonāksim debesīs un sauksim Aleluja Dievam. Pateiksimies viņam par to, ko viņš mums ir devis, pateiksimies par to, ko viņš mums dod vēl aizvien un par to, ka viņš mūs sargā. Šajā brīdī dziesma Aleluja Andrejā un Virģīnija Bočelī. Portato la chitarra. Yes. Ma è accordata bene? Sì. Sicura, sentiamo. Facciamo una canzone insieme? Sì. Allora ci sediamo. Vediamo un po' se Babbo si ricorda ancora qualche accordo. Sei pronta? Sì. Via. Well, I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. Well, you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the mighty fourth. La fede mia mi abbandonò, si perse ma si ritrovò, perché smarrito sempre la cercai. Bellezza, incanto e nostalgia ferirono la mente mia, che in lacrime santo nome tuo dirò, un nome che oramai non ho paura che risuoni dentro me. Di luce esplode la poesia come una sacra sinfonia che intona per
I did my best. It wasn't much. I couldn't feel, so I tried to touch. I've told the truth. I didn't come to fool you. And even though it all went wrong, I'll stand before the Lord of Song with nothing on my tongue but hallelujah, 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 Dziesma Halleluja izpilda Andrejā Bočelī kopā ar savu jaunāko meitiņu Virģīniju Bočelī. Šī bija tāda ļoti, ļoti skaista, manuprāt, dziesma, pat varētu teikt, varbūt skaistākā no Andrejā dziesmām, jo tur arī šī mazā balsiņa pievienojās, kas darīja šo dziesmu tādu eņģeliskāku, varētu teikt, tādu maigāku pat iespējams. Un dziesmas sākumā jums bija iespēja nedaudz dzirdēt šo sarunu, kas abiem diviem bija starp tēti un meitu, kur viņš tā maigi jautāja, nu tad spēlēsim ģitāru, ja? Uzdziedāsim dziesmu, vai tu jau esi gatava? Un tad tā maigā mazā balstiņa atbildēja, jā, es esmu gatava, mēs varam sākt. Manuprāt, tas bija tā ļoti, ļoti aizkustinoši. Pirms dziesmas es jums nedaudz vairāk pastāstīju par to, ka Bočelī īstenībā no sākuma nebija mākslinieks, mūziķis, tomēr viņš mācījās par juristu. Un, lai apmaksātu savas mācības, viņš vakaros gāja uz dažādiem piano krogiem vai kafēnīcām, kuros tad viņš uzstājās, lai iegūtu šo naudu mācībām. Protams, pēc šī viena gada, kad tomēr Bočelī strādāja par juristu, viņš neturpināja savu darbu šajā jomā. Tomēr pieteicās dažādu lomu atlasēs, kurās specifiski meklēja tenorus. Tā itāļu rokzvaigzne Zucchero izsludināja atlasi dziesmas melnrakstu ierakstīšanai, lai to varētu nosūtīt zināmajam Pavarotī. Taču pēc Bočelī ierakstītā melnraksta Pavarotī lūdzās Zucchero, lai izmanto Bočelī balsi nevis viņa. Protams, Zucchero pierunāja Pavarotī, ka viņš šo dziesmu iedziet kopā ar Bočelī, un šī dziesma Miserere kļuva zināma un atpazīstama visā Eiropā. Tā Bočelī ieguva savu pirmo atpazīstamību. Šajā brīdī neieklausīsimies dziesmā Miserere, taču ieklausīsimies dziesmā I Believe, kur tad brīvi Bočelī runā arī par savu ticību Dievam, un ieklausīsimies arī dziesmas vārdos. Kādu dienu dzirdēšu bērnu smieklus pasaulē, kur karš ir aizliegts. Kādu dienu redzēšu dažādu krāsu cilvēkus daloties mīlestības vārdos un lūkšanās. Celies kājās un sajūti svēto garu, atrodi savas ticības spēku, atver savu sirdi tiem, kuriem tevi vajag, mīlestības un lūkšanas vārdā. Jā, es ticu. Es ticu, ka dažādu nāciju cilvēki var apvienoties un rūpēties mīlestības vārdā. Ticu, ka var būt pasaule, kurā gaisma mūs vada, kur dodot citiem savu mīlestību, mēs debesis radīsim virs zemes. Jā, es ticu. One day I'll hear the laugh of children in a world where war has
has been bent. One day I'll see men of all colors sharing words of love and devotion. Stand up and feel the Holy Spirit. Find the power of your faith. Open your heart to those who need it. In the name of love and devotion. Yes, I believe. I believe in the people of all nations to join and to care for love. I believe in a world where light will guide us and giving our love. To care for love. I believe in a world where light will guide us and giving our love will make heaven on earth. Yes, I believe. I believe in the Es ticu, ka mēs debesis varēsim radīt arī virs zemes. Es ticu tādai pasaulē, kurā mēs visi varēsim būt kopīgi, kurā mēs visi varēsim būt vienotībām, nesašķirt un nesadalīti. Jā, tikko bija iespēja dzirdēt Andrea Bocelli izpildīto dziesmu I Believe, jeb Es ticu. Un ir kāda dziesma Sogno, Dream, jeb Sapnis, kas ir ļoti, ļoti specifiski īpaša Bocelli. 2002. gadā Andrejā zaudēja savu tēvu un pēc uzstāšanās pāvestam Jānim Pāvilam II, viņš steidzās mājup pieminēt savu tēvu. Pēc tam 5. jūlijā Bocelli bija jāuztais Amerikā pie brīvības statujas, kur savu dziesmu Sogno arī Bocelli veltīja savam tēvam. Interesanti fakti par Bocelli. Lai gan Bocelli ir neredzīgs, viņš izbauda izjādes ar zirgiem. 2003. gadā Jesolo pludmale Adrijas jūras piekrastē tika nosaukta Bocelli vārdā. Pats Bocelli ir katols jau no mazas bērnības, taču vēl aizvien tur svētu savu ticību un ir teicis šādi. Ticība ir dāvana. Pateicos debesīm par iespēju to saņemt.
pildot savu daļu katru dienu, mēģinu turēt un pastiprināt savu ticību. Manuprāt, šī ir izšķiroša tēma katra cilvēka dzīvē. Personīgi esmu laimīgs, ka savu ticību varu piedzīvot jebkur un jebkad. Bočeli ar savu sievu ir arī ļoti, ļoti iesaistīti labdarībā. Kā pats Bočeli saka, ja jau Dievs ir devis man, kāpēc es nevaru dot arī tālāk? Un tieši specifiski vairāk viņi ir izveidojuši tādu kā labdarības organizāciju, kas tieši kalpo bērniem Āfrikā, bērniem, kuriem ir daudz mazāk iespēju nekā mums, un tur viņi ir uzcēluši skolu, tur viņi ziedo naudu, lai varētu nodrošināt drēbes, sēdienu, pārtiku un tam līdzīgas lietas, un arī viņi nereti brauc pie šiem bērniem, ir kopā ar viņiem, dzīvojas kopā ar viņiem un māca par ticību Dievam, māca par šo vienkāršību dzīvē un māca arī par šo īpašo dzīvi, ko Dievs mums ir devis, ka mēs esam tās vadītāji, tomēr Dievs ir mūsu lielākais vadītājs. Un mēs savā dzīvē veicam izvēles, vai tās ir saskaņotas ar Dievu vai nē, tas jau ir atkarīgs no mums. Bet mēs veicam savas izvēles un tad, kad Dievs mums iespējams kaut ko atņem, ļoti liela iespējamība, ka viņš grib dot mums kaut ko daudz, daudz, daudz reižu lielāku un vairāku. Līdzīgi kā mazajam Andrejam, kad Dievs atņēma viņam šo iespēju redzēt, spēlējot futbolu, tad Dievs deva šo iespēju viņam uzstāties daudz lielākās arēnās, būt par svētību daudz vairāk cilvēkiem un piedalīties ar savu balsi, svētīt un slavēt Dievu ar savu balsi. Vai tu jau klausies raidījumu Sirds mūzikā ar Anniju Pallo? Paldies, ka bijāt šodien kopā ar mani, ceru, ka varēju jums izstāstīt kaut ko interesantu un nezinātu par populāro un pasaulē un Latvijā zināmo operdziedātāju Andrejā Bočelī. Vēlos atgādināt, ka par Radio Mariju Latviju vairāk varat uzzināt radio mājaslapā rml.lv. Raidījums Sirds mūzikā klausīties varat katru otrdienu 14.00 vai sev vēlamā laikā Hirdis arhīvā Spotify vai Apple podcast aplikācijās. Par raidījumu Sirds mūzikā vairāk uzzināt varat mūsu Facebook lapā Softlaiks meitenēm vai Instagram lapā Tēva meitas. Paldies šīs dienas lieliskajām balsīm Uģim Palo un Ajai Kaļņčenko par dziesmu tekstu ierunāšanu un dalību šajā raidījumā. Paldies, ka bijāt kopā ar mani un uz tikšanos jau nākamajā piekdienā 17.00, lai Dievs jūs svētī un vada. Noslēgumā Andrejā Bočelī dziesma Time to say goodbye. Solo sogno all'orizzonte ma grande parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me sì. Le finestre mostrar tutto il mio cuore che è acceso. Chiudi dentro me la luce che ho incontrato per strada.
sei lontana, sogno all'orizzonte, manca le parole. Io sì lo so che sei con me, tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me. Līdzsmībā mūzikā 7 dienas. Esdras grāmata 463. Katru piekdienu redzījumā Sirds mūzikā kopā ar Arniju Pālovu.